Biofilija ir cilvēka tieksme būt saskaņā ar citām dzīvības formām dabā, un tieši šī tēma izvēlēta par otrā dzejas festivāla Page Break vadmotīvu. Dzeja, manuprāt, arī ir ļoti saistīta ar dabu, jo caur dabas simboliem nereti tiek pateikts lielas lietas dzejā. Pirmajā gadā festivāla akcents bija uz Amerikas Savienoto Valstu autoriem, bet šogad tie ir Ziemeļvalstu dzejnieki. Latviju pārstāvēs Anna Auziņa, Artis Ostups un Sergejs Timofejevs, bet vienīgā viešņa no Somijas ir Sanna Karlstrema. Yes, it's really nice and important. Ir ļoti jauki un nozīmīgi būt šādos festivālos. Es gaidu tikšanos ar citiem dzejniekiem, jaunas iepazīšanās, jaunu dzeju, jaunu publiku. Arī dzejas tulkojumi, protams, autoriem ir ļoti svarīgi. Šī ir lieliska iespēja. Dzeja jau īpaši ir tas žandrs, kas prasa pieredināt publiku, kuri varbūt ikdienā ar dzeju nav uz tu. Līdz ar to, manuprāt, festivāls ir viens no tiem mehānismiem, viens no veidiem, kādā mēs nākam pie cilvēka, mēs iepazīstinām, mēs gaidām, mēs sagaidām, mēs aicinām. Visi pasākumi ir bez maksas. Attiecīgi, mēs daram visu iespējamo, lai dzeja kļūtu vairāk pieejama tās potenciāliem interesentiem. Šovakar festivāls tiks atklāts ar dzejas pastaigu, bet turpmākajās dienās notiks arī radošā darbnīca, diskusija, dzejas lasījumi, un īpaši svarīgi organizatoriem ir rosināt dzejnieku tikšanos ar jauniešiem skolās. Tādā veidā mēs arī veidojam potenciālo nākotnes Page Break festivāla publiku. Tas, ka dzejnieki no visas pasaules iet skolā un skolēniem ir iespēja viņus satikt un dabūt to pasaules sajūtu, to citu pieredzi no viņiem, arī runāt par dzeju, ieinteresēt viņus tajā visā, manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svētīgi un nepieciešami. Raksturot konkrētus dzejas virzienus, ko festivāla apmeklētājiem būs iespēja iepazīt, ir grūti, jo mūsdienās piedāvājums ir plašs un ļoti individuāls. Katram autoram personīgs, tāpēc, ko sev tuvu, varēs atrast tik viens. Katrs var atrast savu dzeju, jo ir ļoti liela dažādība. Ja kādam liekas, ka dzeja nav domāta viņam, paskatieties apkārt, jo tur ir vēl daudz kas. Festivāls Page Break noslēgsies 13. maijā ar dzejkoncertu džeza un improvizāciju pavadībā. Anete Ašmane Vilsone, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.